šorīt augstākais laiks ir tradicionāli alūksnes pusē līdz minus 12 grādiem, citviet vidzemē ap minus 8, minus 10 grādiem, Latgalē un Zemgalē, Kurzemes vidienē minus 5, minus 9 grādi, bet jūras piekrastē Kurzemē minus 2, minus 4 grādi un šorīt dažiet pārsvarā vidzemes rietumos un Kurzemē arī sniega. Braukšanas apstākļi visur diezgan slideni izņemot vidzemes ziemeļdaļu, tur Latvijas valsts ceļi ziņo, ka situācija ir labāka, ceļi ir sausi, tomēr šajā reģionā tuvākajās stundās atkal var parādīties sniega mākoņi. Tādēļ situācija uz ceļiem gana dinamiska un turpinās būt mainīga. Un kā redzams, dienas gaitā tikpat kā visā Latvijā sniks vairāk Kurzemē un vidzemes rietumos, kur brīžiem snikšana būs stipra, līdz ar to pasliktināsies redzamība, ceļi apsniguši, braukšana sarežģīta. Un temperatūra šodien jūras piekrastē sasniegs plus 1, plus 2 grādus, neliels atkusnis, bet pārējā valstī no mīnus 1 līdz pat mīnus 7 grādiem augstākais laiks joprojām alūksnes pusē. Un arī Rīgā dienas gaitā sniks, temperatūra šobrīd ir ap mīnus 6 grādiem, pēcpusdienā tā paaugstināsies līdz mīnus 2, mīnus 1 grādam, un arī turpmākajās dienās būs ziemīgi laika apstākļi.